Raimanda, labrīt! Labrīt, jā, sveiciens no Jūrmalas pludmales šeit Majoros. Pirmo reizi esmu šeit pilnā uzvalkā ar gan apaviem, bet tās nav būs kā gais. Tas, kas man ir blakus, Tīne Graudiņa un Anastasijas ML. Labrīt, turnīra priekšvakarā vai turnīra pirms rītā? Jā, labrīt visiem skatītājiem. Kā ir savās mājās, jo laikam ir pierasts startēt, bet turnīra sajūta pašām ir nedaudz citādāk, ka var pamosties, ja negluži savā gultā, tad vismaz tu tam. Jā, mēs ar Nastju parasti visos pārējos turnīros paliekam viesnīcās, bet šoreiz izmantosim iespēju, ka varam gulēt pa nakti mājās, un es domāju, ka noteikti tas mums dos labu miegu un spēku, cerams, arī spēlēm. Kā tev, Anastasija? Vispār patīkami atbraukt šeit no rīta arī uz Jūrmu, no savām mājām, savās smiltīs, skatīties, cik skaisa ir Jūrmala un arī pieņemt šeit tik daudz pasaules līmeņa komandas. Jā, šogad gan ir otrās raudzes turnīrs, bet būsim godīgi, cik reāli bija jūsu dalība, ja pieņemsim šis turnīrs nenotikt Latvijā? Nu jā, būsim godīgs, ja šis challenge turnīrs notika kādā citā valstī, mēs pat divreiz nedomātu un nepiedalītos, jo punktu sistēma šogad un citus pagājušajā gadā ir diezgan smaga, un mums šobrīd ir mazliet sliktāka situācija entry punktu rangā, bet tas tikai nozīmē to, ka mēs esam ļoti motivēti šajā Jūrmalas turnīrā ļoti labi nospēlēt un parādīt labu rezultātu. Jā, mūsu treneris vispār mums teica no sākuma, ka mums nav jāpiedalās, bet mēs viņu pierunājām. Pielauzāt, jā. Jā, mēs teicam, mums jāspēlē, daļ mūsu skatītājiem, un mēs esam šeit, priecīgs. Pagājuši, kad neizdevās sagaidīt to finālu dienu, tā kā pašām būtu bijis kārots. Kas ir šogad varbūt jūsu tas, gan mērķis, gan arī pašām raugoties no turnīra iespējām? Kas tad ir tas jūsu plānā? Nu, mērķis ir nospēlēt savā līmenī, un mūsu līmenis ir ļoti augsts. Mēs varam uzvarēt visas komandas, kas ir atbraukuši šeit uz Jūrmalu. Protams, kā tas izdosies no sportiskās ziņas, tas ir cits jautājums, bet mērķi mums ir visaugstākie. Na jā, medaļas jāizcīna, lai noturētos olimpiskajā rangā diezgan augst, kur arī pašām labsajūtājiem, teiksim tā. Labsajūtājiem, pašpārliecinātībai. Tas varētu mums iedot ļoti daudz vasaras iesākumā. Jā, šodien jau sāksies ar kvalifikācijas kārtu. Jūs sekojat līdzi kvalifikācijas spēlēm vai mēģināt vispār no tā norobežoties, sagaidat izlozi un tad, kas arī nāks pretī, tad arī tas nāks? Nu, atbalstīsim mūsu latviešu komandas, bet es nezinu, vai skatoties caur ekrāniņu vai klātienē, jo citādāk mums ir tik daudz komandas, kas piedalās šajā turnīrā no Latvijas, ka būtu visa diena jāpavada pludmalē sēžot, un mēs tomēr varbūt atpūtīsimies mazliet arī. Es atbalstīšu savu vīru. Viņš ar Mārtiņu Pļaviņu kopā spēlēs šodien 12.20. Tieši pirms mana treniņa, tā kā cerams, spēles neizkavēsies. Gods, tur laikam citu variantu nav kā atbalstīt. Protams. Jūrmalas korti, ar ko viņi ir īpaši? Kas varbūt ir tas, ko skatītāji gan varbūt klātienē, gan arī televīzijas ekrānos īsti nepamana, bet jums ir varbūt kaut kāds vai savas, nezinu, vai vietiņas vai kaut kas citādāks, kas varbūt nav citur. Un tas, ka tā ir naturālā pludmala, naturālā smiltis, bieži vien mēs spēlam kaut kādos parkingos pilsētas vidū, bet šeit tiešām ir īsta pludmala, dabīgas smiltis un jā. Jā, un tas īstenībā tagad vairs pat nav norma. Pludmales volejbola tūrē parasti tiešām, kā es saku, mēs spēlam pilsētās. Un būt pludmalē, tur, kur pludmales volejbolam ir jābūt, tā ir bauda. Un tieši smiltis arī ir tieši citādāks. Var jūs tevi, piemēram, aizbraukt tāds pateikt, šīs ir īstās, šīs ir atvestās no konkurences? Nē, var jūs, jo tās smiltis tiešām ir dažādas, kaut kur dziļākas, kaut kur nav tik dziļas, un mūsu Jūrmalas smiltis ir tā kā milti, patīkami krist, viegli lekt, var ātri skriet, ļoti tādas labvēlīgas, labai spēlē. Labs raksturojums, jā. Perfekti, gan arī varētu ielikt kādā etnogrāfiskajā grāmatā par Latvijas pludmalēm. Bet Latvijas pludmalas līdzjūtēji, cik ļoti viņi saprot volejbolu par šiem gadiem, tomēr ir bijuši gan Eiropas čempionāti, gan arī top līmeņa turnīri, vai par šiem gadiem ir izdevies to kultūru arī pašiem pārņemt?
Jā, ja nemaldos, šis man šeit jau ir 9. Gads, kad Jūrmala rīko pludmales volejbola turnīru. Un būtu interesanti salīdzināt, kādi bija tie pirmie gadi un tagad, piemēram, šogad kā būs. Bet latviešiem man šeit vispār patīk sports kā tāds. Un latvieši ir azartiski, viņiem patīk skatīties kaut, kādu, kaut kas, kas notiek. Un es domāju, ka nu, tur nav problēma šajā ziņā. Galvenais, lai visi skatītāji izbauda, jo būs tiešām labs laiks. Mēs visi rūpēsimies par to, lai radītu labu spēli. Un viņiem atliek tikai dabūt to prieku, baudīt, dziedāt, dejot un atbalstīt mūs. Jā, bet nu šogad īpaši pavasarī Latvijas līdzjūtāji ir pieredināti pie bronzas medaļām, gan sākot jau ar hokejistiem, tad 3-3 basketbolisti. Arī jūsu arī tiks tā novadnieks Teodors Bļugers izcīnīja Stanley Cup, nu kā tā latiņa ir uzlikta diezgan augsta. Jā, pēdējā laikā baigi daudz tās medaļas nāk, tā kā mums jātur līdzi, mēs nevaram atpalikt no pārējiem sportistiem. Kā raksturojat savu sezonu? Īpaši Ostravā izdevās arī uzvarēt savas principālās pretinieces, un tomēr izkļūšana no grupas nu, sagādāja problēmas. Kas tad ir būtiskākais pavadiens šajā sezonā? Jā, līmenis mums ir ļoti labs, gan turnīros, gan arī treniņos. Mēs redzam, ka mēs varam tiešām cīnīties katrā turnīrā par medaļām. Vienkārši jānotur tā stabilitāte, tā latiņa visās spēles, visa turnīra garumā. Un mēģināsim šo pierādīt arī šajā turnīrā. Un, kā jau teicu, mums ļoti svarīgi arī šeit dabūt tādu pārliecību par sevi. Bet var just kaut kādā mērā jau šos 5 sapļus, kas tuvojas, vai vēl par to īsti nedomājat? Nu, nedomājam, nē, bet var just, jo nu, visi šie turnīri viņi ir tajā olimpiskajā kvalifikācijas sistēmā iekšā. Un, es domāju, ka vēl tā kā, uz gada beigām varēs just mazliet vairāk, bet nu, tas ir galvenais mērķis, ko mēs ejam. Un, mums arī nav tā, ka baili par to domāt. Tā nav, mēs taisim gribam un gaidam un nevaram sagaidīt. Man liekas, palika gandrīz vai tieši gads, līdz beigsies olimpiskā kvalifikācija. Šis varētu nākošgad būt pēdējais turnīrs, kurš ietu olimpisko punktu skaitā. Tā kā īstenībā laiks ļoti ātri skrien. Nepiedodam arī. Man jau režisāra Osņā saka, ka mums diemžēl laiks apļoties. Labprāt pavadītu nedaudz vairāk laika šeit ar jums parunājot kartā, bet arī došu jums atelpu un sagatavoties jau rītdienai veiksmes turnīrā un tad lai izdodas līdz pat svētdienai izcīnīties. Un cerams, ka arī trivīnēs būs tas atbalsts, kas jums nepieciešams.